Re, viss ēters ir te! Latvijas norises un turpinām arī jau aizsāktu tematu. Šogad Bauskas novadā sākt skolu optimizācijas plāns. Izglītības ministrija jau ir apstiprinājusi Mežotnes internātu vidusskolas slēgšanu šovasar un Īslītes un Uzvaras vidusskolas reorganizāciju no 2018. Gada. Lai izvērtētu pārējo skolu dzīvotspēju, tika pasūtīts pētījums, kura rezultāti cilvēkiem laukos nepavisam nav patīkami. Skaidro Zemgales kolēģi. Šajā mācību gadā Bauskas novadā ir 14 skolas, no tām 8 atrodas tālāk par 5 km no Bauskas, bet pētījums rāda, ka 58% iedzīvotāji izvēlējušies dzīvot pilsētā vai tūtai. Tāpēc no ekonomiskā viedokļa skatoties ir jāveic kardināls reformas. Laukos tuvāk dzīvesvietai tiktu atstāts tikai sākumskolas līmenis. Līdz ar to mēs ļoti iegūstam efektivitātes ziņā, un tas mums savukārt ļauj piesaistīt jaunus, talantīgus pedagogus, jo mēs varam piedāvāt konkurētspējīgu atalgojumu. Pētījums paredz, ka slēdzot Mežgaļu, Ozolainas un Mežotnes pamatskolas, bet pārējās attālās skolas reorganizējot, pat nepalielinot valsts finansējumu skolotāju algām, pedagogi pēc nodokļu nomaksas varētu saņemt 1000 eiro, bet uz skolu uzturēšanas izdevumiem varētu iekonomēt 1,4 miljonus eiro, kas būtu jāizlieto materiāla tehniskās bāzes uzlabošanai. Tieši pie šāda scenārija īstenošanas dabā es redzu to lauku nākotni, jo bez šī scenārija es redzu, ka visi aizbrauks prom uz Angliju un Īriju un nebūs mums nekam tās skolas vajadzīgas nekā, jo mums ir galvenais bērniem nodrošināt kvalitatīvu izglītību. Uz prezentāciju sanākušie skolu un vecāku pārstāvi gan šādu reorganizāciju sauc par lauku iznīcināšanu un nepiekrīt, ka mazajās skolās izglītības kvalitāte būtu zemāka. Katrā klasītē ir visas projicēšanas iespējas, dators, interaktīvās tāfles, un tā nav, ka skolās, mazajās skolās ir slikta izglītības kvalitāte. Es tam nepiekrītu. Pētījums arī paredz slēgt šobrīd Jaunsalas un Mežgaļu skolās esošās pirmskolas bērnu grupiņas. Bet skaidrs ir tas, ka noteikti vedīs uz skolu viens skolēnu autobusu, un ja mazam divgadīgam bērniņam ir jau 6 vai 7 jābūt autobusā un jābrauc uz izglītības iestādi, tas ir nekomentējami vispār. Pētījums izmaksājas vairāk nekā 5000 eiro, bet vai tas tiks īstenots, atkarīgs no novada deputātu lēmuma. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.